Video atsauksme Annijai par darbu 12. decembrī. Tātad mēs 12. decembrī strādājām ārkārtīgi padziļināti, arī iepriekšējā sesija, vispār visu šī nedēļa mums bija padziļinātā ļoti darbā, un mēs strādājām ar manu, tā teikt, sajūtu, jeb atkarību no sāpēm un to, kā tas ir iezadzies visādos dzīves līmeņos un kā tas strādā. Tātad sesija aizgāja līdz atkal pašiem dziļumiem, tādā izpratnē, kad mēs nonācām pašā atkal kaut kādā zemūdens pašos akmeņos un zem akmeņiem ar to, ka es ieraudzīju, kā šī mana atkarība ir spējīga izprovocēt manā dzīvē un pievelkot tādus neempātiskus cilvēkus un kāpēc man tas ir bijis izdevīgi. Un kāpēc man viņi ir bijuši tik daudz, un šīs pieredzes ir aizgājušas līdz kaut kādam jau, teiksim, next level murgam. Un visa, tā teikt, atslēga tajā, lai es izietu ārā no šī paša aburtā loka, bija tad, kad es ļāvu, tā teikt, atkal Dievam, dievišķai gribai, visu radītājam, kosmosam, atkal katrs sauc kā grib. Es paļāvos uz to, ka viņš var iznest visu to smagumu, ko es kā cilvēks ar savu prātu nevaru izdarīt. Un līdz ar to es dabūju atbildi, ka nevis mīlestība un tad jušana, bet jūtot ir mīlestība. Un jā, ar šo es arī, tā teikt, vēlētos beigt šo atsauksmi, jo man liekas, kad tas izklausās ļoti vienkārši, bet tas ir ārkārtīgi dziļi, ka cilvēks iet meklējot mīlestību un neļaujot to just caur visām iespējamām emocijām. Tas ir arī caur dusmām, sērām, greizsirdību, žēlumu un tā tālāk. Visas sajūtas rada mīlestību, un tās visas izjūtot, tu kļūsti mīlestībā, jeb Dieva ausī, un tad tava transformācija arī notiek, un viss liekais attiet vai tiek salikts pa plauktiņiem. Paldies tev, Annī, par ārkārtīgi skaistu, dziļu, saprotošu darbu. Paldies tev par to, ka tu tik veiksmīgi un tik forši spēji uzdot jautājumus pat situācijās, kurās es tiešām nevarēju rast atbildi. Un man patīk tas, ka tu esi ļoti, tā teikt, mierīga un dod man to vietu un to laiku, un tik labus jautājumus, kas liek man ieraudzīt ļoti dziļi un padziļināti pašai savu iekšējo pasauli. Tā kā paldies tev, Annī, par šo visu darbu un laiku, un it sevišķi šonedēļ tas ir bijis vienkārši wow, vienkārši bomba. Tā kā, jā, Annī, tu izdarīji lielisku darbu. Paldies tev par to, un es ļoti, ļoti no sirds to novērtēju.